Tas, ka jubilejas koncerts sērija sākās ar latviešu klasiskās mūzikas koncertu, ir, man liekas, ļoti saprotama un loģiska lieta. Jo bez klasiskās kora mūzikas jau nebūtu ne šī kora kustība, ne arī mēs. Un tikai ar prieku es varu vēl un vēl nokonstatēt, cik ārkārtīgi liela daile un skaistums ir šajā klasiskajā kora dziesmā. Un šī atgriešanās pie šīs mūzikas, manuprāt, ir tik stipri vien pa fragmentāri, jo ir kaut kāds kods, ir kaut kāda daile, kas arī dzīvojoties pa dažādākām mūzikas sfērām, liek ļoti, ļoti sildīties pie šīs mūzikas. Šajā mūzikā ir tik daudz, ko pasmelties. Un tas nav tikai tāpēc, kad ir šī jubilejas reize un šī kaut kāda arī mūsu pamatu un sākumu rādīšana, bet manuprāt, šī programma ir vajadzīga mums pašiem, mūsu dvēselē. Es domāju, arī visiem klausītājiem, kas seko mūsu radošajām gaitām. Ļoti jauka un varbūt nejauša sakritība, ka Taisni Cēs koncertzāle bija tā, kas mūs aicināja un pieņēma rādīt šo koncertu Taisni Cēsīs, un līdz ar to arī Cēsīs mēs sāksim savus jubilejas sērijas šo sākuma punktu.